Esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Mans vārds ir Sandra Kropa un man ir tas prieks šajā raidījuma sezonā būt kopā ar jums, lai kopā ar viesiem izgaismotu to, kas notiek Latvijas zinātnē, lai mēs visi varētu dzīvot draudzīgākā, jaukākā un visiem sev ērtākā pasaulē. Jāteic, ka pateicoties zinātnei un tehnoloģijai, mēs patiešām attīstamies ļoti strauji un ir pat daži pētījumi, kuros ir aprēķināts, ka tas, cik ļoti mēs savu dzīvi uzlabojam un attīstām šobrīd mūsu garumā, pusgadu laikā ir līdzvērtīgs tām pārmaiņām, kas pirms 2000 gadiem cilvēkiem notika visa viņu mūžu garumā. Un jāteic patiešām, tas, kas ir jaunums varbūt bijis pirms gada vai diviem, šobrīd jau ir kļuvusi par ļoti ierastu lietu, kas atvieglo cilvēku ikdienu un ko plaši lietojam. Šoreiz raidījumā mēs runāsim par vienu no aspektiem, kur tehnoloģijas var palīdzēt cilvēkiem dzīvot ērtāk, un mēs šodien runāsim vairāk par to, kā veicināt fiziskās aktivitātes cilvēkiem ar kustību ierobežojumiem. Vairākas interesantas idejas ir radušās Vidzemes augstskolā, un tās te arī nesen ir bijušas prezentētas, tāpēc mēs šodien raidījumā tiekamies ar šo ideju autoriem. Vidzemes augstskolas studentiem Denis Dubrovskis, tāpat arī Samanta Rudzīte ar mums kopā, un Linda Lancere, šo jauniešu mentoru un arī Vidzemes augstskolas pētniece, arī piedalījusies šo ideju realizēšanā. Labdien! Labdien! Sveiki! Es pirms sākšu ar to, kur tad šīs idejas ir radušās. Ir tādas īpašas dzīvās laboratorijas, ja tā var teikt, vai iLiving Labs, kuru ietvaros jūs pavisam nesen prezentējāt savas versijas vai savas vīzijas par to, kā vajadzētu izskatīties noteiktām aplikācijām, tātad lietotnēm, kuras lietos cilvēki ar kustību traucējumiem. Pastāstiet vispirms par to, kas ir šīs dzīvās laboratorijas un kur šīs idejas ir dzimušas. Denis, sākšu. Tad pēc manas personiskās pieredzes iLiving Labs, ja patiesībā projekts Eudres, ir 9 Eiropas Savienības augstskolu apvienojums, kuras cenšas kopīgi strādāt, lai izveidotu kādu nākotnes konceptu, faktiski veidam, kā studenti spēj mācīties daudzās dažādās augstskolās, vienlaicīgi iegūstot zināšanas no visām sfērām, kur tas nepieciešams, un veidojot tādu lielāku vienotu mācību vietu. Un mums tieši šeit Vidzemes augstskolā mēs to dabūjām pieredzēt novembrī, caur iLiving Labs, kur visas šīs augstskolas bija sanākušas vienā vietā, un tādā veidā sadalot visus studentus grupiņās, un ko mums ļoti brīnišķīgi pastrādāt. Bet grupiņās ir dažādu jomu studenti kopā, vai katra grupiņa ir vienas jomas studenti? Grupiņās bija jomas, cik zināmas no IT zināšanām, informācija tehnoloģijas, komunikācijas zinātnes, mediju zinātnes, iespējams arī kāds cits, bija arī studenti, kas šo kursu izvēlējās kā papildus kursu. Tādēļ sfēras tiešām bija daudz. Un idejas arī ir bijušas dažādas. Vismaz divas šodien pārstāvēs. Samanta varbūt pastāstīs arī par savu pieredzi iLiving Labs kontekstā. Es varu papildināt to, ka mums bija jāsadarbojas ar ārzemju studentiem, kas arī atbrauc pieredzes apmaiņā un piedalīties šajā projektā. Tikām sadalīti 4 komandās vienā telpā, kur 2 komandām bija viens temats apmēram tā. Un uz 4 komandām bija apmēram 2 mentori, kas visu procesu vadīja. Jā, viens no mentoriem šeit studijā. Jā. Linda, ir kas piebilstams par to, kas tā par pieredzi, ko sniedz šādu, var teikt, ļoti dažādu kompetenci apvienošanu? Tā bija ļoti unikāla pieredze, es domāju, visām pusēm, jo gan, pirmkārt, es pati pirmo reizi piedalījos šādu veidu avantūrā. Otrkārt, arī šis formāts, kas bija 2 nedēļu garumā, kopumā bija 2 nedēļas, arī tas bija tā kā pilots, ko mēs vispār skatījāmies, kā tas strādās un vai tas strādās. Līdz ar to bija uztraukums no visām pusēm, gan studentiem, gan mums pašiem un arī organizatoriskajai pusē. Tā doma, ko es arī vēl gribēju pieminēt, ir tas, ka ideja ir šo formātu, ka tas ir nevis tā kā ārpus mācību pasākums, bet ka tas ir jau mācību ietverā, ka tas ir tāpatās kā jebkura mācību vielu, jebkurā priekšmetā, ka šis ir tā kā obligāts pasākums, kas tiek vērtēts ar atzīmēm. Un tikai tas ir citādāks formāts, jo pirmā nedēļa viņiem bija attālinātā formātā, vairāk tādas tā kā informatīvās lekcijas par to, kādas metodas varētu tikt izmantotas un tur, teiksim, dizaina domāšana vai teiksim, prototipēšanas metodas. Un tad tā viena nedēļa, kas bija klātienē, tur jau bija pēc
labākajiem, tā teikt, dizaina sprinta šiem priekšnosacījumiem, kad tiek iziets cauri visiem procesiem, idejām, pēc tam jau sašaurināšanai un pēc tam jau šai praktiskajai, tā teikt, izstrādai un izvērtēšanai. Bet tā kopumā raksturojot, kādu veidu idejas ir tās, kas dzimst šādā pasākumā vai mācību procesā? Mēs šodien runāsim par konkrētām aplikācijām, kas ir cilvēkiem ar kustību traucējumiem, vai citās komandās ir kaut kas līdzīgs, vai tur pilnīgi katrs var strādāt pilnīgi pie dažādu jomu vispār izcinājumiem? Jā, tur bija dažādas jomas. Atkarīgi, teiksim, šīs tēmas tika iedotas no visām iespējamām jomām, kas mums ir augstskolā, un arī šīs tēmas varēja jebkura augstskola piedāvāt. Līdz ar to tas pēc tā, kas viņiem ir studiju programmā. Tā ka mums bija komunikācijas tēmas un mēdīju tēmas, jo dažādas bija. Rezultāti, man liekas, arī solās būt interesanti, un par to mēs šodien visu sīkāk un smalkāk parunāsim, bet šobrīd, man liekas, ir laiks palūkoties, kā tad jums gāja tajās prezentācijās, un mēs piedāvājam tādu nelielu ieskatu tajā, kā tad notika šī prezentēšana, kas ir šo lietotņu galvenās būtības sastāvā. So, hello, we are Team 3 and we created Tavataka. Sveiki! Mēs esam komanda numur 3 un mēs izveidojām Tavataka. Pēc intervijas ar Baibu Baikovsku mēs nonācām pie secinājuma, ka Latvijā ir viena ļoti izplatīta problēma. Nav pietiekami daudz meža taku, kuras ir pieejamas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai tās varētu izbraukt ar ratiņkrēslu vai citos veidos. Tāpēc mēs nolēmām iesaistīties un uzņēmāmies mērķi motivēt cilvēkus ar īpašām vajadzībām būt vairāk fiziski aktīviem. Šis ir mūsu veikums. Mēs izstrādājam aplikāciju Tavataka, kuras galvenais mērķis ir būt par iekļaujošu rīku cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šobrīd tā darbojas tikai Latvijā, tāpēc tā ir tikai latviski. Piereģistrējoties aplikācijā, tev ir iespēja atzīmēt, cik daudz kustību tu esi spējīgs veikt un ar kādiem ierobežojumiem vēlāk aplikācija palīdzēs izvēlēties tev piemērotāko pastaigu vietu. Šie ir mūsu galvenie konkurenti AllTrails un Geocaching, bet ir lietas, kas mūs padara unikālus. Kā jau iepriekš minēju, mums ir pieejama šī kustības atlase, kas vēlāk piedāvās arī spēles un uzdevumus, piemēram, ja cilvēks ir ratiņkrēslā, viņam tiks piedāvāti uzdevumi, kas ļauj izmantot ķermeņa augšējo daļu un izkustēties. Mums ir arī paziņojuma sistēma, kas ir līdzīga kā Waze aplikācijai, kur, ja uz ceļa ir nokritis koks, tev ir iespēja par to brīdināt citus. Šie ir mūsu iespējamie sadarbības partneri nākotnē. Mēs tos izvēlējāmies, jo uzskatām, ka esam spējīgi viens otram palīdzēt un sniegt papildus labumu. Viņi var sniegt finansiālu atbalstu un dot ieteikumus, kamēr mēs spējam nodrošināt platformu viņu izvirzītajiem mērķiem. Pēc mūsu veiktajiem aprēķiniem mēs secinājām, ka pirmais gads izmaksātu aptuveni 47 000 eiro, taču vēlāk nāks nost aplikācijas izveides izmaksas un kopējā summa būs mazāka. Par ārējo komunikāciju un kā mēs plānojam reklamēt, galvenais būtu reklāmas, radio, bukleti, preses relīzes un, protams, prezentācijas. Galvenie soļi un uzdevumi, kurus vajadzētu veikt pirms tam. Sazināties ar iepriekš minētajām kompānijām un pasniegt tām mūsu ideju, izveidot kampaņu un reklamēt mūsu ideju, pēc tam iegūt atgriezenisko saiti un apkopot atsauksmes. Mūsu galvenais veiktspējas rādītājs būtu vismaz 50 aktīvi lietotāji pēc pirmajiem 3 mēnešiem, vismaz 200 aplikācijas lejupielādes un reģistrācijas pirmajā gada laikā un vismaz 10 dalīšanās sociālajos tīklos pirmā mēneša laikā. 50 active monthly users after the 3 months of launch, at least some 200 installs and registrations during the first year, and some more or less 10 social shares in a month after release. And of course, brand awareness for ourselves. Hello everyone. So, let's start with a story. Sveiki! Es sākšu ar stāstu. Mēs pazīstam Marku. Viņš cieta autoavārijā. Diemžēl tās rezultātā viņš tika paralizēts un zaudēja motivāciju. Viņš vēlējās pārmaiņas un nolēma piedalīties pievilkšanās sacensībās, taču viņam bija nepieciešami treniņi, lai sagatavotos. Marks varbūt nav īsts, taču viņa problēmas ir pilnīgi reālas. Pēc cilvēku aptaujāšanas mēs nonācām pie secinājuma, ka cilvēkiem ar īpašām vajadzībām trūkst motivācija, lai trenētos un izkustētos, jo iespējams ir limitācijas. Tāpēc mēs gribam piedāvāt iespēju dzīvot aktīvi un saglabāt veselīgu dzīvesveidu. Mēs izveidojam Disfit,
aplikāciju, kas iedrošina cilvēkus ar īpašām vajadzībām uzturēt aktīvu dzīvesveidu. Šobrīd produkts jau ir tā finiša fāzē, ar funkcijām un reālām idejām jau piepildītām. Pirmajā bildē ir redzams sākuma ekrāns, kur tev ir iespēja pieslēgties vai nu kā pacientam, kurš saņems palīdzību, vai treneris, kurš to nodrošinās. Un otrajā bildē ir redzams, kā izskatīsies pacienta informācijas lapa, ļoti vienkārša ar visiem nepieciešamiem pieturas punktiem. Tālāk ir redzami vēl piemēri par to, kā izskatītos aplikācija. Pirmajā attēlā redzama aptauja, kur izpildītu klients par saviem vēlamajiem treniņu veidiem. Tad ir sadaļa par veiktajiem pētījumiem un vingrinājumu pamācībām, kā arī iespēja sekot līdzi savam progresam. Lai popularizētu šo aplikāciju, mums ir jāpopularizē caur speciālistiem, jāmeklē partneri un patstāvīgs darba spēks, lai projekts spētu ilgstoši darboties. Nākotnes plāni iekļauj iespējamus sponsorus, apbalvojumu sistēmu aplikācijā un plašāks īpašo vajadzību un pamācību klāsts. Salīdzinot ar aplikācijām Evolve 21, ar Karkana mūsu aplikācija piedāvā plašākas izvēles iespējas un lietotāja neatkarību. Mūsu galvenie partneri būtu klīnikas un slimnīcas, varbūt pat konkrēti podkasti, lai popularizētu aplikāciju. Lai realizētu šo ideju, augstākais nepieciešamais budžets būtu 500 000 eiro. Galvenais finansējums atvēlēts pētījumiem un aplikācijas izstrādē. Kā arī 10% no trenera ienākumiem nonāktu mums, jo viņi izmanto aplikāciju. And some of the finances would also come from 10% of the trainer's income because they are using the app. Mūsu galvenie komunikācijas veidi būtu caur sociālajiem tīkliem vai medicīniskajām iestādēm, kā arī podkasti būtu labs variants. Mūsu lielākais mērķis būtu sasniegt 50 000 lietotājus pirmā gada laikā, galvenokārt Austrumeiropā, un tas viss ir pateicoties mūsu komandai. Jā, nu es nezinu, kā jums, man personīgi jau ir vairāk jautājumu šo te ideju autoriem par to, kā šīs aplikācijas strādās un kā tās varēs lietot, bet visu sīkāk mēs izrunāsim pēc nelielas reklāmas pauzes. Jā, nu mēs turpinām raidījumu zinātni tūplānā, un šoreiz mēs pievēršamies jautājumam par to, kā ar dažādu tehnoloģiju palīdzību veicināt fiziskās aktivitātes cilvēkiem ar invaliditāti. Un šodien mums studijā viesojas Samanta Rudzīte, Denis Dubrovskis, Vidzemes augstskolas studenti, kas ir šo dažādu ideju autori, kā arī Linda Lansere, kas ir šo ideju mentori un arī Vidzemes augstskolas pētniece. Nu ko, sāksim ar tavu taku, ko mēs dzirdējām pavisam prezentējam tikko pirmo. Vispirms man ir jautājums par to, kā tas strādās uz ļoti konkrētiem maršrutiem Latvijas dabā, vai tagad tiek apzinātas visas iespējamās dabas takas, kur varētu iekļaut aplikācijā, un cilvēki, kuri ir ratiņkrēslā vai kā citādi, viņiem ir problēmas pārvietoties, varēs vienkārši paņemt aplikāciju un paskatīties, kur šodien var doties un kur viņiem viss ir piemērots. Jā, tad savā ziņā pareizi definēts princips aplikācijai lietotnei. Šobrīd būtu tāds, ka tas strādātu tīri testa stadijā, tas strādātu vairāk Vidzemes reģionā, par cik es pats šeit atrodos, bet ar laiku, protams, tas būtu lielākā sfērā visā Latvijā, tam līdzīgi. Un tiešām tā būtu piemērota visām takām, kuras tajā brīdī tiktu atzītas par piemērotām cilvēkam ar kustību traucējumiem. Tad vienalga, vai tas ir cilvēks tikai, kurš pārvietojas ikdienā izmantojot kruķus, vai cilvēks, kurš pārvietojas izmantojot elektrisko ratiņkrēslu. Aplikācijā tas viss būs redzams zem šiem taku aprakstiem, kur katrs no viņiem lietotājiem varēs izlasīt, kādus, teiksim, šeit ir apgrotinājumi, vai tā ir taka ar kalniņiem, vai tā ir taka ar asfalta pārklājumu vai ar krantas ceļiem tam līdzīgi. Tas būs tīri uz viņu pašu sirdsapziņu domu par to, vai viņi vēlēsies tajā dienā tur doties vai nē, bet tas tiks tiešām pirms palaists aplikācijā, visas tā, kas tiks izstaigātas, aplūkotas, un
noteikti arī, ja būs kāda, kurai būs konkrētajā brīdī kāds ierobežojums, kāpēc nevarētu tur doties caur Latvijas valsts mežiem, kas būtu tāds iespējams sadarbības partneris, pieļauju, ka tiktu veikta kāda vienošanās, kad viņas tiek nedaudz pārveidotas vai iekārtotas labāk, piemērotāk tā, ka tiešām aplikācijā varam iekļaut šo maršrutu, un tur var doties jebkurš, kas vēlās bez traucējumiem un tiešām izbaudīt šīs fiziskās aktivitātes, kāds ir tas mūsu mērķis. Bet tos datus ievadīs šobrīd tie, kas ir aplikācijas veidotāji, kas izsteigā šīs takas un katru segumu un vēl visu kaut ko ievadoši. Jā, personīgi kā aplikācijas šobrīd veidotājs piesakos doties šīm takām, pats viņas izsteigāt, pirms es to dodu apritē, lai pārbaudītu, vai tiešām tur ir kāds apdraudējums, vai ir kādi šķēršļi un tam līdzīgi, un iespējams pierakstot visu, aplūkot, apkopojot pēc tam un cenšoties to novērst, pirms tas tiek iekļauts tālāk cilvēku lietošanai. Minēju, šobrīd tā ir Vidzeme vairāk, bet vai ir jau apjausmas, vai Latvijā ir daudz tādu vietu, kurus varētu iekļaut aplikācijā? Jā, no personīgās pieredzes dažādās takās esmu devies, ir zināms, ka ir takas, kur varētu šobrīd būt lielāka apgrūtinājuma, takas, kur būtu vieglāk. Protams, var jau arī veidot arī jaunus maršrutus, teiksim, šeit pat Valmierā, izveidojot maršrutu kaut tā pilsētas parkā, tas jau vien būtu kaut kāds devums, un ir jau priekšlaicīgi zināms, ka parkā šī kustība nebūtu pārlieku sarežģīta. Ir arī ļoti labi izveidotas takas Latvijā, piemēram, Jūrtaka, Mežtaka, kas ir tiešām, viņas jau pat ir Baltijas līmenī. Viņas ir ļoti labi aprakstītas, tādēļ tas būtu lielisks sākuma avots, no kura ņemt informāciju, ielikt aplikācijā, apkopot, pārveidot un likt tālāk. Un tas jau būtu labs sākums visam. Samanta, man jautājums arī par tavu aplikāciju. Tu sāki prezentācijā ar konkrētu stāstu par konkrētu cilvēku, vai te jāsaka visi tie, kas ir cilvēki ar kustību traucējumiem, bet kuri jau ir ļoti motivēti kustēties un kaut kā iespēju robežās sevi fiziski nodarbināt, ir jūsu potenciāla auditorija, vai jūs mēģināt motivēt tik vienu cilvēku ar kustību traucējumiem kaut ko darīt un tad piedāvāt tās dažādās iespējas? Jā, gala mērķī būtu gan dot motivāciju cilvēkiem ar kustību traucējumiem, gan dot iespējas to attīstīt tiem, kam jau tā ir. Tā kā cilvēki, kas ir ļoti kritiskās situācijās un ir pienākuši pie ļoti sāpīga un grūta dzīves brīža, šī aplikācija ar dažādiem nākotnes metodēm, ko varētu nākotnē arī attīstīt, dotu motivāciju uzlabot un uzturēt tādu dzīvesveidu, kā cilvēks pats vēlās. Bet mazliet pastāstot par tiem datiem, ko cilvēki ievada kā aplikācijas potenciāli lietotāji, un tad tie saprot arī īpašie treneri, kas tiek tā kā piedāvāti. Ja kā tur satiekas tas treneris potenciālais ar to trenējumu? Jā, lietotne piedāvā divas opcijas, gan kā klients, gan kā treneris piedalīties. Klientam būs jāizpilda neliela anketa ar visnepieciešamāko informāciju, lai treneris var rēķināties ar to, ko viņš var tam cilvēkam darīt un kādā veidā ar dažādām metodēm pie tā pieiet. Viņam no trenera puses būs pieeja šiem datiem, ārpus tā nekas cits viņam nebūs pieejams, un no klienta puses par treneri viņam būs iespēja redzēt gan reitingus, gan cilvēkus, ar ko viņš ir agrāk strādājis, gan dažādas metodas, kas ir vispopulārākās viņa pieredzē, un jebkura cita informācija, ko viņš pats vēlās, lai klientam būtu vieglāk un drošāk pieteikties. Bet kādas fiziskās aktivitātes ir tās, ko jūs sagaidat, kad šīs aplikācijas lietotāji varēs trenēt, vai tas ir kādas ļoti specifiskas lietas? Un tur atkal ir divas izvēles. Cilvēks var pats mājās savos apstākļos strādāt vai ar trenera palīdzību. Ar trenera palīdzību treneris, kas ir profesionāls un licencēts profesionāls, var izveidot konkrētas metodes un darbības ar cilvēku, protams, saskaņot iepriekš caur aplikācijas čatu. Un klients arī var izteikt savas vēlmes, kā viņš pie tā vēlās pieiet. Jo cilvēks, kas tikko cietis jebkurā dzīves situācijā, un tagad viņam ir grūtāk izkustēties un ar motivāciju, tad viņš īsti nezina, kā pie tā pieiet. Un tad viņš to izvēli var trenera ekspertīzē atstāt. Bet par kustībām es saprotu arī Denis idejā, ja tur ir vieta, kaut vai staigājot pa šīm takām vai izbraucot tās, tiek motivēti cilvēki, tur ar īpašu spēļu elementu, kustināt roku vai ko citu? Jā, tad uzsākot šo maršrutu, izvēloties taku, piemēram, šobrīd pat Sietiņiežu taku dodoties, lietotājiem būs iespēja
kādā periodā, skatoties kartē, redzēt, ka ir pieejams aktivitāšu punkts, pie kura viņš dodas klāt. Un izmantojot viņa paša viedierīci, kameras funkcijas, arī žiroskopus, kas ir iekšējās darbības, kas faktiski reģistrē kustības. Telefons sekos līdz viņa šīm darbībām, piemēram, pacelt rokas gaisā 10 reizes. Tad ar telefonu rokā viņiem ir jāveic šīs darbības, telefons tās reģistrēs tādā veidā, sekojot līdz aktivitātei. Un tad piedevus pašai pastaigai, arī veicinot to kādu aktivitāti, kas viņiem palīdzēs vēl vairāk. Un telefons skaitīs un nedodos to, vai kāds tiešām 10 reizes ir pacēlis roku, nevis 8. Telefons skaitīs līdzi, un ja vēl paliks 2, tad telefons teiks, ne, tev vēl ir, un tikai tad dosies tālāk. Jā, izklausās tā, kā liekas idejas varbūt sen gaidītas arī sabiedrības tajā daļā, kas tiešām cieš no šiem kustību traucējumiem. Linda, kā ir tā sajūta bijusi mentorēt šīs idejas, likās, ka jau viss ir gatavs un gaidām tikai pielietojumu, vai bija daudz tādu klupšanas akmeņu, kas bija jāpalīdz pārvarēt? Es tos noteikti nesauktu par klupšanas akmeņiem, es tos sauktu par tādu dabisku ideju ģenerēšanas procesu, jo tik daudz cilvēki no tik daudz dažādām jomām, valstīm, ja mums ir studenti no šīm Eudras citām augstskolām ar pilnīgi citu pieredzi, ar citu, arī tas sabiedrības ekonomiskais stāvoklis ir citādāks, situācija citādāk, līdz ar to tā ideja ģenerēšana, es ļoti izbaudīju procesu, ja? Bet arī paši studenti, cik es saprotu, ka kaut kādā brīdī tas, ka tās idejas tik daudz, un tad vajag nonākt pie kaut kā viena, jo ir tikai nedēļa, un ir jāpaspēj izvērtēt arī finansiālajā aspektu, tā kā dzīvē. Un tad, tas ir tas, kur mēs kā mentori iesaistījāmies un tā kā bišķiņ sazemēt, kaut kā mēģināt virzīt, bet arī pārāk daudz neierobežot. Jā. Jūs arī savā prezentācijā aizskārot šo finanšu aspektu. Kā sanāk, vai tad, kad sākāt domāt par finansēm, tas bija tas brīdis, kur bija jādomā, kā lai ideja nepaliek tikai uz papīra, vai tur likās tiešām ļoti reāli, un es nezinu, no kurienes finansējums būs, lai tiešām šīs lietotnes varētu ieraudzīt dienas gaismu to cilvēku rokās, kas tās lietos? Jā, tad projekta izstrādē tieši finanšu stadijā bija tā, ka neviens no mums nebija ar finansēm līdz šim darbojās. Tīpaši mēs, piemēram, kā komunikācijas studenti, mums matemātika ir sveša, mums vairāk ir valodas īpašības, tādēļ tiešām finanses mums bija tāda problēma drusciņi. Bet interneta izpētēs visur veicām, it kā likās, ka šis te būs tāds minimālā summa, kas mums ir nepieciešama, lai uzsāktu darbību vispārējo. Protams, ar laiku tika veiktas korekcijas viss. Un, Tas likās ļoti reāli, it īpaši zinot, ka mums ir tādi iespējami lielie sponsori kā Latvijas valsts meži, Apeirons, kas ir Latvijas invalīdu asociācija. Viņi varētu mums dot kāda veida šo te sponsorējumu, lai mēs varētu veikt pirmās aplikācijas izstrādes stadijas un tālāk ar laiku, protams, kļūt patstāvīgi. Šobrīd jau, protams, daudz kas ir mainījies, bet jā, šobrīd finanses arī ir kļuvušas labākas un pašam arī tā saprašana par viņām uzlabojusies. Bet finālā tā ideja ir tāda, ka lietotājiem tā būs bezmaksas aplikācija vai tā būs maksas aplikācija? Aplikācijas lejupielādēšana būs bezmaksas. Tad, protams, būs funkcijas, varbūt ne sākuma stadijā, funkcijas, ko būs iespējams abonēt. Tas vēl ir tā doma process, bet pašlaik pilnīgi viss ir bez maksas. Tīri tādēļ, lai saprastu vispār, kā tas funkcionēs un kādas būs stiprās vājās puses un testēšana. Samanta, kā tās aplikācijas kontekstā ar finansēm bija iet cauri tādiem džungļiem un saprast, ka viss strādās, vai tomēr bija daudzi aspekti, kuros likās, ka jāpārvar pamatīgas grūtības? Jā, tad, kad mēs pieķērāmies finansēm, no manas komandas bija tikai daži cilvēki, kas bija biznesa vadībā saskārušies ar to rēķināšanu un paredzēšanu. Un mēs esam tikai pirmais kurs, tāpēc mēs tādu lielu padomu nevarējām dot. Bet ar domu, ka nevar izvērtēt, cik tā aplikācija būs veiksmīga un cik dārgi būs eksperti, tad mēs ņēmām to summu, kas bija paredzēts apmēram 500 000, kā ar drošības spilvenu iekļautu. Un arī sadarbībā ar sponsoriem un paplašinot savu ideju caur dažādiem podkastiem un medijiem, es domāju, ka cilvēkiem tagad mūsdienās tas ir ļoti aktuāli, tā kā jau
1,3 biljonus cilvēku uz visas planētas jau ir kustību traucējumiem. Katrs 6. var teikt jau ar to cieši. Un katrs 2. nevar atļauties slimnīcas palīdzību un operācijas. Tāpēc arī aplikācijas lejupielādēšana ir par brīvu. Un visādi video pamācības raksti arī ir pieejami cilvēkiem mājas apstākļos, lai arī tie, kam nav tā nauda tik daudz, var savos mājas apstākļos to izvērtēt un veikt. Ar šito treneri būs atkal jāsarunā tā samaksa, jo treneris arī par brīvu negribēs strādāt, un tad jau no klienta puses tur ir jāsarunā, vai viņš ir gatavs tādu summu maksāt vai ne, un trenerim arī jāizvērtē, vai viņš var atļauties viņu samazināt vai paturēt tādu, kā viņš ir iecerējis sākumā. Par to lietotāju skaitu es skatījos arī prezentācijā. 50,000 lietotāji pirmajā gadā bija tas, uz ko cenšaties. Ja cik tas ir reāli? Un saprotu, tā bija konkrēti Austrumēropas. Kāpēc tieši šim reģionam? Tāpēc, ka jūs komandā cilvēki no šīm valstīm vai kaut kā specializējāties? Jā, mēs arī pašvarā lielākā daļa bijām no Austrumēropas. Vēlējāmies sasniegt tik lielu cilvēku skaitu, lai pati aplikācija viņa pasaulē uzšautos gaisā. Jo ātrāk un vairāk cilvēks tu savāc pie sevis, jo vairāk popularitāti viņi izpleš. Jo cilvēks, kas to aplikāciju ir ielādējis, tikko izvērtējis, viņam ir iepaticies, tad viņš arī citiem to var ieteikt. Arī nav obligāti tā aplikācija pašam jāatrod, viņš var to aplikācijas būtību dzirdēt no sava eksperta, sava daktera, kā var ieteikt no sponsoriem, tam līdzīgi. Bet liekas, šo aplikāciju vēl var iedomāties, kā var lietot dažādos reģionos, jo stāsts ir par to pašu, kā dabūt to cilvēku motivēt, kustēties un fiziski aktīvam, cik iespējams būt, bet par dabas takām, liekas, tur neaizvietojam, liekas, kā mēs taču nevaram vienas un tās pašas dabas takas vai geogrāfiju piemērot, piemēram, Norvēģijas kaut kādām vietām vai Francijas dienvidiem. Patiesībā pat interesanti, ka jūs pieminējāt par Norvēģiju, arī idejas prezentēšana, arī šādas domas izskanēja. Protams, tas būtu sarežģītāk, par cik vispār valsts reliefs viss pārējais ir daudz atšķirīgāks no Latvijas. Tomēr es uzskatu, ka ir kaut kādi veidi, kā šo visu var piemērot. Protams, tas ir vairāk atstāšu šobrīd nākotnes domāšanai, šobrīd fokusēsim uz Latviju, bet noteikti redzu kaut kādu veidu, kā to varētu panākt arī starptautiski izplešanos visu, ļoti cerams Eiropu, vēl jau labāk gadījumā visu pasauli. Dēļ tā, ka šī ideja tiešām ir tik svaiga, un personīgi es arī nezinu īpaši citas pat lietotnes, kas būtu pat līdzīgas šim. Tuvākais, ko es var iedomāties, ir geocaching, bet tur šī doma ir nedaudz citādāk, jo tur cilvēki meklē šos te punktus, pieraksta viņus tam līdzīgi, sacenšas savā starpā. Šeit vairāk tas ir domāts tīri uz šo te aktivitāti, sociālo iekļaušanos. Tādēļ man šķiet, ka, ja viņi aizietu, tad tiešām būtu jau jāsāk domāt par šo plašo izkļaušanos un tā, kā piemērot ļoti daudz un dažādas takas lietotājiem. Jā, tādās valstīs kā Norvēģija, viņi tomēr arī ir padomājuši arī mazliet vairāk par cilvēkiem ar kustību ierobežojumiem. Tur ir pieejami arī jau kaut kādi tehniskie palīgi līdzekļi tādās vietās. Bet saprotu, izstrādājot šīs lietotnes, jūs esat konsultējušies ar cilvēkiem, kas būtu potenciāli lietotāji un kas saskars ar konkrētajām problēmām. Es šobrīd piedāvāju noklausīties Baibas Bekovskas komentāru par jūsu konkrēti abām aplikācijām. Viņa mums ir invaliditātes aktīvisti un pati tātad var sniegt daudzus padomus, un es saprotu, ir sniegus arī jums padomu šo te lietotņu izstrādnē. Tur var pielāgotajām takām un ekskursijām. Ja to vēl mēģina, bet savādākā formātā, ir tāds sociālais uzņēmums, Diff Travel, tad par fitnesa treneriem un fizioterapijām vispār nav nekā tāda, ne. Bet šīs divas aplikācijas, kā aplikācijas ir pilnīgi jaunas idejas. Tava taka, tā ideja bija ļoti, ļoti laba, un vēl ir, kur jāpiestrādā, vai ne, pie pieejamība šīm dažādajām grupām, cilvēkiem ar dažādu veidu invaliditāti. Bet tā ideja un tas uzstādījums izveidot maršrutus un aplikāciju, lai padarītu cilvēkus
aktīvākus, manuprāt, ir ļoti apsveicama un, ja to novestu līdz galam, tas būtu labi, jo tas motivētu arī cilvēkus ar invaliditāti to lietot un būt kļūt vēl aktīvākiem, kas ir abu šo aplikāciju vai ne par treneriem arī mērķis. Tur varētu rasties grūtības ar to, kā aiznest šo te vēsti par šīm aplikācijām līdz cilvēkiem ar invaliditāti. Tas varētu prasīt papildus darbu, sazinoties ar dažādām organizācijām un mēģinot aktivizēt. Es domāju, ka lietotne ir labs formāts, bet tev būtu jāiet kopā ar, manuprāt, arī ar kāda veida mājaslapām, jo vienkārši ņemot vērā to, ka mājaslapu tīri tehniski varētu būt vieglāk pielāgot šīm dažādajām invaliditātes grupām, vai ne, jo es neesmu eksperts lietotņu pielāgošanā cilvēkiem, piemēram, ar redzes vai dzirdes traucējumiem, kas tad būtu jāsazinās arī ar viņiem, lai uzzinātu, kā to pielāgot. Līdz ar to, manuprāt, ir jābūt kombinācijai, lietotnei, mājaslapai un komunikācijai, jo kā tad tie cilvēki uzzinās par to lietotni vai mājaslapu. Vēl viena tāda lieta, ko būtu vēlams šajā posmā izdarīt, varbūt atrast kādu fokus grupu ar cilvēkiem ar invaliditāti, kuri var izmēģināt jau šajā stadijā, kas ir uztaisīt tādu kā testa braucienu, vai ne, šīm aplikācijām. Un tad skatīties, vai lido vai nē, jo mēs, kamēr teorētiski runāsim, tikmēr mēs nezināsim, vai tās idejas iet vai neiet līdz galam. Bet testa brauciens, testa izmēģinājums varētu būt ārkārtīgi noderīgs. Paldies Baibai Baikovskai par komentāru. Es pieņemu, ka vairākas ļoti derīgas lietas ir izskanējušas, par tām tūdaļ arī parunāsim, bet vispirms par to, ko Baiba teica, ka formāts ir labs, bet būtu vērts salikt kopā ar dažādām mājaslapām un padomāt arī par cilvēkiem ar citām invaliditātes grupām. Vai jūs redzat, kā šīs lietotnes varētu tikt pielāgotas tam? Denis? Es personīgi saskatu to tā, ka lietotne tieši ir šis veids, kā paņemt visu ideju sev līdzi ļoti mobilā, pārvietojumā veidā, jo tomēr tas ir tavā telefonā, dodies, kur tu vēlies. Mājaslapa, tas jau varētu būt vairāk lietotājiem brīdī, kad viņi atrodas mājās un vēl tikai veids šo izpēti. Piemēram, viņiem ir rītdienas grafiks savs un viņi vēlās kaut kur doties, tātad viņi var doties droši datorā, planšetdatorā, viedierīcē, jebkur. Mājaslapā aplūkot tur jau šo pašu pieejamo informāciju, kāda būtu lietotnē, visu izlasīt ļoti ērti, tam līdzīgi. Tad faktiski izveidojot šīs pašas tavas takas mājaslapu, kur tiktu iekļauta arī viņiem nepieciešama informācija, varbūt neskaidri jautājumi, iespējas sakontaktēt veidotājus, tam līdzīgi. Ko arī Baiba minēja, ka tas tiešām palīdzētu arī citiem jau invaliditātes veidiem, piemēram, cilvēkiem ar redzes traucējumiem, dzirdes traucējumiem, jo mājaslapas tiešām ir vieglāk iespējams pielāgot, nesakot, ka arī aplikācijas ir grūti. Bet jā, tā jau varētu sasniegt vēl plašākas auditorijas. Tātad ir uz ko tiekties un, protams, un mērķi ir skaidri. Samanta, kā ar to aplikācijas pārveidošanu mazliet vai salikšanu kopā ar mājaslapām? Jā, mūsu aplikācija arī galvenokārt ir, kur veikt aktivitātes un sarunāties ar treneriem, bet viņā ir
ir arī zinātniskā informācija, ieteikumi no ekspertiem un cilvēki, kas ir dalījušies ar savu pieredzi un ieteikumiem. Bet arī nākotnē būtu laba ideja izveidot atsevišķu mājaslapu, kur pārsvarā ir teorija un pieredzes atsevišķi, kur cilvēki var izstudēt. Un arī treneri šo informāciju pielietot, lai izveidotu piemērotas vingrinājumus un kustības. Runājot par kustību traucējumu veidiem un paplašināt šo auditoriju, sākumā mums ir kustību traucējumi galvenokārt ķermeņa zemajā daļā, lai iesāktu un redzētu, kā tā aplikācija vispār darbosies, kur ir šis potenciāls, cik tālu viņš var aizvest. Un mums arī bija jau schēma izveidota, kur tālāk ar roku traucējumiem, ar augšdaļu, ar redzi, ar dzirdi arī, kur var arī palīdzēt ar kustībām. Un viss nākotnē tiks paplašināts tikai sākumā, lai ieiet viss uzšaujās gaisā, tad tā lēnām viss. Jā, bet kādi soļi ir jāspēr, lai tiešām šīs lietotnes nonāktu līdz ļoti tādai jau finiša taisnē, mēs parunāsim pēc reklāmas pauzes. Jā, mēs turpinām raidījumu Zinātne tūplānā, kur šodien mēs runājam par to, kā dažādas lietotnes varētu palīdzēt fiziski būt aktīvākiem cilvēkiem ar kustību traucējumiem, un esam nonākuši pie tā, ka patiesībā šīs lietotnes varētu būt lietojamas daudz plašāk arī ar citām invaliditātes grupām. Sākšu ar to, kādi soļi jums ir konkrēti padomā tālāk jāspēr, lai šīs aplikācijas noteikti nonāktu līdz tādai stadijai, par ko mēs pirms brīža raidījumā runājam, ka tās ir bezmaksas lietojamas lielākajai daļai patiesībā cilvēkam tās ir šobrīd adresētas. Šobrīd ir tā, ka ir izveidota aplikācijas visa projekta ideju stāme. Patiesi īsts jau tiešām aptuveni zināms finansējums, kas ir iesniegts šķiet Valmieras biznesa inkubatorā sadarbībā Vidzemes augstskolu. Ir gaidām atbilde no tā, un ko līdz būs saņemta atbilde, jau ir izplānotas, ka ir nepieciešams sākt pirmās izstrādes stadijas aplikācijas veidošanu sadarbībā ar augstskolas inženieriem, tiešām, lai sāktu veidot kaut kādu šo gala produktu un pēc iespējas ātrāk nonāktu testēšanas stadijā, kur jau vai pašu veidotāju testēta, vai jau daļēji lietotāju testēta, jau aplikācija sāktu tikt pārbaudīta un varētu sākt lēnām domāt par palaišanu publikā. Tā ir tā testa brauciena ideja, par ko arī Baiba runāja, ka iespējams ir kāda vai fokus grupa vai... Jā, viennozīmīgi. Domāju, ka varētu censties piesaistīt kādus cilvēkus brīvprātīgos, kas tiešām vēlētos. Šobrīd būtu ļoti labi tādas atrast, kas paši vēlētos brīvprātīgi doties šīm takām, kas tajā brīdī tiktu izveidotas vai pielāgotas. Un, protams, visticamāk kopā ar veidotājiem tā, lai varētu saņemt pa taisno šo atgriezenisko saiti. Un, tad pēc viņu atsauksmēm arī skatīties, kas ir jāuzlabo, kas varbūt jānoņem nost un tam līdzīgi. Samanta, kādas fokus grupas ir paredzētas šai lietotnei? Sākumā, protams, mums vajag informācijas avots un cilvēki, kas ir gatavi atbalstīt šo ideju un dot savus padomus no personīgās pieredzes. Šajos gadījumos var jebkuru informācijas ieguves avotu lietot gan anketas, gan fokus grupas, kas, protams, ir visvēlamākais, gan intervijas ar speciālistiem un cilvēkiem, kas ir pieredzējuši šādas dzīves situācijas un vēlās tādu aplikāciju lietot nākotnē. Tad nākamais jautājums atkal būs par pašu uzsākšanu, jo, lai veidot aplikāciju, tur vajag speciālistus un cilvēkus, kas to var izveidot un pielāgot. Dizaini jau mums arī ir gatava prototipu fāzē. Idejas arī ir ļoti daudz un nākotnes plāni arī tiek veidoti. Bet šobrīd mēs šo ideju neattīstam, jo esam paši no pirmā kursa tikko iejutušies skolā. Un otrai daļai, kas jau ir 4. kursā, tie ir ļoti aizņemti ar bakalaura darbiem un nevēlas tik ļoti vidusposms, ja ir tas vidējais zelta. Bet kā izskatās, tā ir tāda, var teikt, šobrīd veselīga pauze, kur tiešām viens ir tikko ieskrējies, otrs jau ir ar citiem darbiem aizņemts, un tad mēs nogaidām ar šīm idejām, vai nekas neapstājas, un tās tiks īpaši kaut kā mēģināts motivēt, realizēt pēc iespējas ātrāk. Teiksim tā, augstskola jebkurā gadījumā mēģina atbalstīt kā spēja, un tur, teiksim tā, tas netiek īstenots pēc kaut kāda
pēc kaut kādas stratēģijas, ka tagad būtu jāpagaida un pēc 6 mēnešiem, tad mēs sāksim. Tā tas īsti nav vienkārši visi šie birokrātiskie procesi vai arī finansējuma pieejamība ir tā, kas principā to tempu nosaka. Un, protams, arī paši cilvēku entuziasmas. Mēs zinām daudzus risinājumus, kas ir aizgājuši tīri no entuziasma. Bet arī šobrīd jūs esat ļoti atvērti, droši vien arī dzirdīgām ausīm, kā jau minējām, cilvēki, kas ir vienkārši atvērti idejām pamēģināt un arī piedalīties tajā testa fāzē. Izskatās, ka studenti ir strādājuši roku rokā ar tiešām ļoti dzīvām problēmām, kas ir šeit pat ikdienas dzīvē, un es nezinu, cik pamatoti dažkārt varbūt pat nepamatot aizmirstas vai savukārt neapzinātas. Linda, man jautājums jau pamazām noslēdzot šo sarunu par to sadarbību starp studentiem, to studējošo vidi un tām problēmām, kas reāli gaida tos savus risinājumus, vai ir kāds atslēgas vārds, kas pasaka, lūk, tās veiksmīgās sadarbības pamatā. Es domāju, ka arī īpaši ar studentiem, bet principā izstrādājot jebkuru tehnoloģisku risinājumu, tas pats būtiskākais ir tā koncentrēšanās uz to lietotāju. Jo tas būs tā viņa ērtība un viņa tā lietošanas ērtība un tas viņa ceļojums, ko citreiz sauc par pakalpojumu lietotāju ceļu dizainu vai pakalpojumu dizainu. Tas viss būs atkarīgs, viņš būs veiksmīgs tikai tad, ja tur būs informācija no šī lietotāja. Kas viņam ir vajadzīgs, kā viņam ir vajadzīgs. Un tas arī noteiks, principā, kāda tehnoloģija tiks izmantot, arī kā Baiva minēja. Un tehnoloģiskās iespējas ir milzīgas, bet tas nenozīmē, ka vienmēr ir vajadzīgs ļoti sarežģīts tehnoloģija. Un tas ir tas, kas bieži vien tiek aizmirsts. Tehnoloģiska iespēja ir vienkārši kosmiska, bet vai tam cilvēkam to vajag? Tāpēc šī studentu loma ir ļoti nozīmīga, ka jau studiju laikā šis koncepts tiek apgūts un saprasts, ka tas ir svarīgākais. Jo arī Baiba mums intervijās teica, ka ir ļoti daudz risinājumu, kuri nestrādā un kurus neizmanto. Bet kāpēc nestrādā un neizmanto? Tāpēc, ka nav runāts ar lietotāju. Un tad jau tā kā ir saprast tā likumsakarība starp lietotāju, tehnoloģisko izstrādi, arī tādām varbūt zinātniskām detaļām, tad tur jau tālāk pavarās citi tie apvāršņi. Vai gribās taisīt, izstrādāt kaut kādas varbūt vienkāršākas, ātrāk lietojamas aplikācijas, lietotnes un mājaslapas, vai varbūt gribās iet zinātniskā virzienā un pētīt jau lietas detaļās līdz leņķu desmitdaļām ar smalkām tehnoloģijām. Bet šobrīd jūs esat tajā fāzē, ka no vienas puses jūs esat pietiekoši daudz runājuši ar potenciāliem lietotājiem, tur tā kā viss ir kārtībā. Es saprotu, par finansēm arī tiek domāts un tiks domāts tālāk. Kas ir tas, kas šobrīd pietrūkst un kad jūs paredzat, kad šīs lietotnes varētu tiešām būt pabeigtā stadijā? Tie ir tie cilvēki, kas iesaistās testa fāzē, vai tas vēl ir pāragri? Par testa fāzi es teikšu, šobrīd tas ir nedaudz prāta domāts, jo tieši no tavas takas puses lielākais, kas šobrīd tiek gaidīts, ir šis oficiālais apstiprinājums, kad sākat darbu, mēs no jums kaut ko sagaidām. Tālāk jau viss jau pagaidām ir miglātīts, kā tas noritēs tam līdzīgi. Protams, galvā jau ideja ir skaidra, bet līdz izstrādes procesiem varbūt pēkšņi kāds sarežģījums tam līdzīgi, viss būs jāpārvar un jātiek uz priekšu. Pēc tam izstrādes stadijā, kad beidzot tiks nonākts pie viņas, tad šie cilvēki tiks sameklēti un noteikti arī veiksim testus. Ir kādi atskaites punkti, Samanta, par to aplikāciju, kad liekas, tad jau jābūt gatavam? Es teiktu, dzīvē viss ir iespējams, jebkurā dzīves stadijā, bet mūsu komandai, kas visvairāk pietrūktu, pirmajā vietā būtu laiks un motivācija šitam nopietni pieķerties. Jo, ja ir tikai viens cilvēks, kas pie tā ir gatavs strādāt, tad tur būs ļoti grūti vienam. Tad tur ir jāsavāc visa komanda, un tad otrajā vietā būtu tiešām jau domāt par sataustāmu vietni, par sataustāmu mājaslapu un aplikāciju. Tas pirmās fāzes, kur cilvēkiem jau ir iespēja to testēt un pieredzēt pašiem.
Linda, šis ir tāds lielisks veids, kā parādīt, ka komplektēt komandas var ļoti dažādi un pat ne tikai starpdisciplināri, bet arī starptautiski. Un kādas ir tās nākamās sadarbības formas, pie kurām varbūt arī studiju procesā ir ideja strādāt? Pēc šī pilota, jeb izmēģinājuma, tas secinājums bija, ka mēs noteikti paturēsim šo formātu, jo arī veidojot komandas patiesībā viņas... Mums bija tāds process, kur cilvēki varēja, respektīvi studenti varēja sevi tā kā iztestēt, kāds cilvēka tips viņš ir. Un mēs arī mēģinājām tā kā pēc tā komplektēt tās komandas, jo viens ir vairāk racionāls, otrs vairāk radoši domājošs, un tad, lai ir šīs dažādās kompetences komandās. Bet runājot par sadarbībām, arī tas viens no lielākajiem Eudras alianses mērķiem ir pēc iespējas vairāk veicināt šo sadarbību pilnīgi visos līmeņos, un pie tā arī tiek strādāts, kad tiek veicināta sadarbība starp studentiem, pasniedzējiem un arī pētniekiem, lai ir maksimāli noderīgi un efektīvi tie risinājumi. Tā ir svarīga sadarbība ne tikai tajā pētniecības fāzē starp studentiem, pasniedzējiem un pētniekiem, bet arī ar sabiedrību un tiem lietotājiem. Es saprotu, vismaz šo lietotņu kontekstā tā ir notikusi, un mēs varam teikt, ka tā ir diezgan veiksmīga. Ko vēlēsim veiksmes visās turpmākajās jūsu gaitās, un es domāju, ka tiešām tie cilvēki, kuriem tas ir aktuāli, jau to droši vien idejas līmenī noteikti novērtē. Un jūsu darba pierādījums laikam ir tas, ka mēs parasti sakām, cilvēki ar invaliditāti ir tieši tādi paši cilvēki, kā mēs citi, tikai ar vairākiem ierobežojumiem. Jūs no domām pārējat pie darbiem, vai ne, no skaistām runām pie praktiskiem risinājumiem, lai jums veicas. Es atgādināšu, ka šajā raidījumā pie mums šodien viesojās Vidzemes augstskolas studenti Samanta Rudzīte un Denis Dubrovskis, kur izstrādāja konkrētas lietotnes cilvēkiem ar invaliditāti, lai būtu ērtāk un vienkāršāk kustēties. Un savukārt Linda Lancere bija šī raidījuma viešņa kā Vidzemes augstskolas pētniece un arī šo projektu mentoru. Savukārt es no jums atvados un mēs tiekamies jau pēc nedēļas. Visu labu!